Nu ko, aiziet? Tātad par 5. februāri. Mēs laižam gaisā jaunu projektu. Es šoreiz būšu aizkadrā, es būšu producentes lomā. Savukārt vadītājas lomā būs Māja Rozīte Krištapāne, kas interviju laikā, tātad es jau esmu pateikusi priekšā, tās būs intervijas, apmēram stundu garas ar interesantām personībām. Un tās stundas laikā viņi vilks ārā tādu informāciju, kuru man gribās ticēt, vienkārši neviens nebūs dabūjis ārā no šiem cilvēkiem. Latvijas YouTube vēl nav redzējis šādu veidu intervijas, un runājot par viesiem, katras sērijas viesi jūs redzēsiet tikai pašā sērijā. Tātad pagaidām mēs vēl jums neko nesakām, kas būs pirmais viesis, noteikti ļoti interesanta personība, ap kuru tagad bija arī ļoti daudz visādas interesantas runas. Intrigai vēl tikai pateikšu, ka šis pirmais viesis ir diezgan daudz bijis pēdējā laikā aprunāts, un sabiedrības viedokļi dalījās dažādi, bet kas tad tur patiesībā notiek? Jūs uzzināsiet jau 5. februārī, kas vēl nav paspējuši noskatīties pirmo tīzeri, to noteikti izdariet. Kamēr jūs skatāties šo te video, tiek palaists jau otrs tīzers, arī to noteikti noskatīties, savādāk jūs vienkārši nebūsiet lietas kursā, par ko vispār iet runa, par ko ir šis jaunais YouTube projekts. Pierakstaties, spiežat subscribe un neaizmirstat uzlikt atgādinājumu sev trešdienas vakarā, 7:00. Tiekamies!